Vai jums kādreiz ir ienācis prātā, kā izskatās otrā pasaules malā, Japānā? Ar ko latviešu ceļotājus var pārsteigt šī uzlaicošā saules zeme? Kādi piedzīvojumi Japānā sagaidīja mūsu raidījuma viesus Renāru Zeltiņu un Laimu Kauguri? No tās metro saprast nevar neko. Tas ir vienkārši viens vāks. Tad, kad es izpildīju John Legend All of Me, man likās, ka es esmu John Legend. Un kā Japāņu ģimene pieņēma līgavu no Latvijas – Baibu Ladigu Kabijaši. Kā tev uzņēma ģimene? Izslēdzam kameras. Uzzini, skatoties Hobiju domnīcu kopā ar Lauru Jākapsoni. Sestdien, 3. decembrī, 10. vakarā, kanālā 360 TV.